Te viņu neiprakšanās būtu beigusies. ļoti jauki. Tāda aizbraucam mājās, uzejam augšā un tikai tad sāk līt. Sun and Moon. Viņš nav kalorijas. Vai ne? No kalorijas, jā? Kas? No kalorijas, tu saki? Nu, es neesmu nevienu redzējis, kas aptaukojās ēdot ogu. Dzīvojot tikai zogā. Savs pārvērsēns. Es arī ne. Jā. Es pavasarī, kad skatījos, es gribēju vienu pasūtīt podā, viņš tagad tāds kociņš aug. Diezgan daudz ražo, bet nu arī cik ir daudz, ja tev katru dienu viens apsteigā un viņš noēd, tad tur sauviņu pat nesanāk. Ko tu vari sagaidīt? Tad ir tāds, ka savu māju, savu dārstu, kur lepoties. Un es paņemu 10 stādus, iestādu un priecājies. Melanīns, tu pakluso. Labāk mēģini vienu pati, un tā, kad tu esi aptērusies, tad piedāvā.